Sveiki visiem, šeit Anta Liene. Šodienas stāsta nosaukums ir Skarbā izvēle. Atmiņas pants ir no Lūkas evaņģēlija 22. Nodaļas 42. Panta. Tajā teikts: Tēvs, ja tu gribi, ņem šo biķeri no manis, tomēr ne mans, bet tavs prāts, lai notiek. Vēstījums ir: es pateicos Jēzum, ka viņš mani izvēlējās glābt. Vai tu kādreiz esi bijis sodīts par kaut ko, ko tu nebija izdarījis? Ja tā bija, kā tu juties? Mūsu šodienas Bībeles stāstā mēs mācīsimies par Jēzus izdarīto izvēli. Izvēli tikt sodītam par kaut ko, ko viņš nebija izdarījis. Pēdējās vakariņas bija piedzīvotas. Jēzus un viņa mācekļi gāja uz Eļas kalnu. Viņi kāpa uz vietu, kur Jēzus bieži lūdza, uz Ģetsemanas dārzu. Jēzus ieveda mācekļus dārzā un teica: gaidiet šeit. Tad Jēzus lūdza Pēterim, Jākabam un Jānim doties tālāk dārzā kopā ar viņu. Vērojiet un lūdziet, Jēzus viņiem teica. Jēzus devās uz priekšu nedaudz tālāk. Klusām viņš lūdza: Tēvs, ja tas ir tavs prāts, ņem šo biķeri no manis. Viņš ilgojās pēc kāda, ar kuru līdzdalīt savas skumjas. Viņš atgriezās pie trim vīriem, bet viņi gulēja. Trīs reizes viņš lūdza to pašu lūkšanu. Trīs reizes viņš meklē mierinājumu pie šiem trim mācekļiem. Spoža gaisma atspīdēja Jēzus virzienā. Spoža eņģelis apņēma Jēzu ar savām rokām klusi runādams. Jēzus kļuva mierīgs un rāms, viņš tika stiprināts satikt krustu. Celieties, teica Jēzus Pēterim, Jākabam un Jānim. Ir laiks doties. Mani ienaidnieki nāk. Viņi tikko sasniedza pārējos mācekļus, kad tuvojās pūlis ar gaismekļiem. Daudz karavīru, daži Izraēla tautas vadītāji Jūdas vadībā tika ievesti dārzā. Jūda sveicināja Jēzu ar skūpstu. Ko jūs meklējat? Jēzus pūlim jautāja. Jēzu no Nāceretes, viņa atbildēja. Es tas esmu, Jēzus teica. Jēzus varēja aizbēgt, bet viņš izvēlējās palikt pūļa priekšā. Mācekļi ar izbrīnu vēroja klusumu. Pūlis ātri sapulcējās ap Jēzu. Viņš runāja atkal. Ja jūs mani meklējat, ļaujiet tiem pārējiem iet savu ceļu, viņš to teica, norādot uz mācekļiem. Tad karavīri izmantoja virves, lai sasietu kopā Jēzus rokas. Mācekļi nespēja noticēt savām acīm. Viņi domāja, ka Jēzus vienkārši aizies projām. Viņš tā bija darījis iepriekš, bet šis bija citādāk. Pūlis sāka doties atpakaļ lejup uz ieleju. Viņi veda Jēzu uz augstā priestera pili. Tas bija neticami. Mācekļi pagriezās un aizskrēja prom. Viņi nevarēja saprast, kāpēc Jēzus pieļāva sev tādas ciešanas. Tā bija pārsteidzoša mīlestība, kas vadīja Jēzu izvēlēties ciest. Mīlestība visiem, kurus viņš un viņa tēvs bija radījuši. Mīlestība tev un manu.